Ar Kremli cieši saistītajā Andrejs Bokarevs un Iskanders Makmūdovs ir biežāk minētie aiz Rīgas elektromašīnu būvas rūpnīcas jeb RER stāvošie Krievijas oligarhi. Taču caur uzņēmumu ķēdēm galā ir arī citi viņu Krievijas biznesa partneri – Dmitrijs Komisārovs un Kirils Lipa. De facto zināms, ka Latvijas rūpnīcā saskaņā ar 2022. Gada vidū fiksēto situāciju, viņiem kopā pieder ap 72% uzņēmuma. Četrotni ir saistīti arī ar ASV sankcijās iekļauto Krievijas vagonbūves uzņēmumu Transmaš Holding, kas agrāk RER mājaslapā tika norādīti kā RER partneris un kam rūpnīca Latvijā ražoja detaļas. Transmaš Holding, tak tešno. Kirils Lipa, kā Transmaš Holding ģenerāldirektors, vēl pērn augustā pie viena galda atskaitījās Vladimiram Putinam par to, kā veicas biznesā, citas starp atzīmējot, ka kopumā zaudējumu jaunajā situācijā nesot. Turpinām starptautisku aktīvu darbību, izpildām līgumu par pasažieru vagonu piegādi Ēģiptei. Krievijas daļo pilnībā piegādājām, vairāk nekā 600 vagonu. Un kopā ar ko jūs to darāt? Ungāriem? Un normāla sadarbība, kooperācija turpinās? Jā, sadarbība turpinās. Mēs bijām spiesti aiziet no Ungāru uzņēmuma kapitāla, bet visa finanšu un tehnoloģiskā saistība, tā visa ir saglabāta. Tikmēr Latvijā viņu biznesa RER personā saņem Eiropas naudu, lai paaugstinātu rūpnīcas energoefektivitāti un uzlabotu vilcienu elektroaprīkojumu ražošanu. Jā, mums ir divi projekti, kuri šobrīd ir pabeigti un visas izmaksas ir veiktas. Centrālajā finanšu un līguma aģentūrā, kas pārauga Eiropas fondu projektus, stāsta, ka vienam projektam galīgā izmaksa veikta janvārī, otram nu pat martā. Kopā izmaksāti 1,25 miljonu eiro. To, ka rūpnīca vispār īsteno fondu projektus bija zināms un arī raidījumā de facto par to stāstījām jau pērn. Taču tobrīd tie vēl nebija pabeigti un risinājās kārtējā Eiropas sankciju kārta. Tās iznākums varētu ietekmēt naudas izmaksu, ja vien rūpnīcas faktiskie īpašnieki, no kuriem Bokarevs un Makmūdovs ir jau vairāku valstu sankcijās, būtu iekļauti arī Eiropas Savienības sankcijās. Taču tā nenotika. Aģentūra vērtējot izmanto, protams, informāciju par sankcijām, un ja kāda no personām vai uzņēmums būtu sankcionēts, tad, protams, sadarbība un maksājumi nenotiktu, bet šobrīd normatīvie akti neparedz citu veidu, kā vērtēt uzņēmumus, kuriem ir kāda zināma saistība ar Krieviju. Līdz ar to aģentūra darbojas normatīvo aktu ietveros un nevar pieņemt nekādus pretējus lēmumus, protams. Taču tas vēl nav viss, ko uzņēmums varētu saņemt no Eiropas finansējuma. Rīgas elektromašīnbūves rūpnīca piedalās arī pētījumā, kuru līdzfinansē no atveseļošanas fonda, arī Eiropas naudas, kur kopumā pretendē uz 156,5 tūkstošiem eiro. Turklāt atšķirībā no iepriekšējiem projektiem, kas sākās pirms pilna mēroga Krievijas iebrukuma Ukrainā, šis sākās pusgadu pēc tā. Pētījuma dalībniekus izvēlas enerģētikas un transporta kompetences centrs. Tur informāciju par uzņēmumu pārbaudīja un oficiālajos reģistros neko sadarbībai traucējošu neatrada. Otrais, ja mēs jau arī neesam kaut kā toģi tam, lai saprast, kādu uzvārdu un ar ko viņi tur sadarbojās Krievijā un kur viņi svar. Un trešais ir tas, ka nu, ja būtu kaut kāds tā kaut kāds ļaun visa tā, tad jau droši vien, kad mums prasītu tos jautājumus, es domāju, vai aizrādījums ir teikt, tas būtu drošības dienas, vai policija un tā kā mūsu jau pa, arī, kā jūs teicu, FLA un ekonomika ministrija, nu, ko mums arī, kā jūs domājat? Latvijas reģistros nevienu no Krievijas pārstāvjiem, kā patiesā labumu guvējs tiešām vairs nevar redzēt, jo tie jāuzrāda no 25% īpašumtiesību, kas katram atsevišķi sasniegta nav. Un, lai arī Bokarevs un Makmūdovs ir ASV sankcijās, kuru ietekme finanšu sektorā sniedzas ārpus ASV robežām, un Latvija publicē ar ASV sankcijām saistītos uzņēmumus, arī šajā sarakstā viņu nav. Tur ir jāskatās uz to, cik daudz kapitāla daļu, cik daudz akciju viņām piedara. Un līdzīgi kā Eiropas Savienībā, arī ASV šīta robeža ir 50%. Tātad, ja vienam sankciju subjektam, vienai personai, kas ir sankciju sarakstā, pieder 50% vai vairāk no juridiskas personas, tad arī atbilstoši ASV normatīviem aktiem tas būtu uzskatāms par sankciju subjektu. Tā skaitā arī, ja tie ir divi mazākuma akcionāri, kam kopā pieder vairāk nekā 50%, tad arī tas būtu sankciju subjekts.
Priekšlikums, ka būtu jābūt vēl kādiem filtriem bez oficiālajām sankcijām, caur CFLA ir ticis aktualizēts un runāts ar Finanšu un ekonomikas ministrijām. Finanšu ministra Ārvila Ašarādena birojā laiku intervijai ar ministru neatrada. Tur deleģēja atbildēt ierēģņu līmenī, kur savukārt konkrēta atbilde vai kādi praktiski soļi šajā virzienā veicami nevarēja sniegt, jo tas ir politisks jautājums to starp Eiropas līmenī. Tas nozīmē, ka jā, iespējams, ka šie ir tie jautājumi, kas ir jārisina kopā ar likumdevēju, tai skaitā ar Eiropas likumdevēju, lai mazinātu šos potenciālos ne tikai reputācijas riskus, bet arī varbūt daudz citus apstākļus. Tā kā viennozīmīgi, ja tiek pieņemti tādi lēmumi iet šajā virzienā, protams, tas regulējums un praktiskā ieviešana sekos. Finanšu ministrijā turklāt uzsvēra, ka Eiropas fondu investīciju principus nevar piemērot kādam konkrētam uzņēmumam. Cita lieta, ka var regulēt atlases kritērijus ar noteiktiem ekonomikas mērķiem, darbības nozarēm un ekonomiskās aktivitātes virzieniem. Skaidra rīcība izpalikusi arī ekonomikas ministrijā. Ministrs vien atzīst, ka no notikušā izmainīt vairs neko nevar. Mēs varam vērtēt, kā mēs līdz šiem lēmumiem esam nonākuši, ja? Bet šobrīd tā tiesiskā paļāvība ir, viņš ir jānoved līdz galam, bet to spriežu skatoties, protams, kad ir jāvērtē.